Es esmu gandrīz pilnīgi pārliecināts, ka lielākā daļa no jums nepamanīs nemaz šīs mazās detaļas. Es tikko pienācu pie savējās mašīnas, es savējo somu iemet aizmugurējā sēdeklī, bet pats iekāpu priekšējā. Līdz ar to kamera palika uz jumta. Man nācās fiziski izkāpt ārā no savējās mašīnas, paņemt kameru, iesaisties atpakaļ savā mašīnā, un tad mēs esam gatavi sākt šo vlogu, un es jums pastāstīšu, kas tūlītās notiks. Man jāsaka to, kad ir notikusi neliela bēdīga lieta, pa lielam tas nav tik bēdīgi, cik sarūktinoši vairāk būs priekš cilvēka, kas to skatīsies, jo man nesanāca sazināties ar vienu cilvēku, kurš ir laimējis kārtas, viņš ieguva otro vietu, un diemžēl viņš neatbildēja ne uz vienu no četriem e-pastiem. Man nācās izvēlēties kādu vietā, un dotajā brīdī man jāsaka to, kad visi trīs uzvarētāji ir zinām, ar visiem trijiem man ir sanācis sazināties, un video par to, kā cilvēki saņems kārtas, mēs ierakstīsim pirmdien, jo Edgars ir atvaļinājumā. Edgar, es ceru, ka tu skaties šo video un tev ir lielisks atvaļinājums. Bet labi, es kārtējo reizi es atstājis mašīnu uz ielas, man mašīna ir nenormāli netīra, es aizbraukšu viņu ātri nomazgāt, un tad ir vēl viena lieta, ko es gribētu šodien izdarīt. Par cik man šodien ir diezgan brīvs, man patīk ierakstīt šos video, man jāsaka to, ka mana tehnika sāk nedaudz mani limitēt. Man ir nepieciešama nedaudz gaišāka lēca, un es sazinājos ar veikalu, kas saucās Fotomasters LV, un palūdzu viņiem, lai viņi pasūta vienu lēcu, kas mani interesē. Viņi sazinājās ar izplatītāju, pasūtīja lēcu, un es aizbraukšu viņu patestēt, un es pacentīšos paņemt jūs līdzi un parādīt, kādā veidā tas notiek. Bet jā, sākumā kafija, mašīna un mazgāšanas un tā tālāk. Tā kā tiekamies tur. Šeit ir precīzi tas pats stāsts, tas īstenībā jau bija šeit apmēram 10 minūtes, un es esmu nolicis kameru vienā, otrā un trešajā vietā. Var redzēt no vienas puses un no otras puses. Tātad plāns ir iegādāties šo tie lēcu. Tā ir Tamron lēca. Tamron. Yes, Tamron 24. Yes, 24.70. Viņai ir stabilizācija. Tas ir tas, kāpēc tas man interesē. Sekojuši, mēs ātri uztaisījām nelielu studiju, lai varētu ātri notestēt Tamron. Es un Oskars pamāja vlogam. Jā, tā kā tūlītās es pamēģināšu kaut ko safilmēt. B-rolls. Nu ko, principā, kopš testa ir pagājušas jau vairākas dienas, tas viss notika piekdien, šodien ir pirmdiena, un man jāsaka to, ka principā šo lēcu es testēju divas dienas, es sākumā ceturtdien biju aizbraucis tā kā viņu pataustīt, paskatīties un tā, es atbraucu mājās un es saprotu to, ka pa lielam es neko neesmu nofilmējis, es neesmu nofilmējis neko, ko es varētu parādīt. Es aizbraucu piekdien vēlreiz uz labu laimi, tā kā kaut ko filmēt, un es īsti nezināju ko, es atbraucu un es saprotu to, ka kaut kas tā kā ir jāsagatavo. Es noliku kādas jāku, lai būtu fons. Es dabūju visādas mazas lietiņas no kabatām. Man bija daudz kārtis, man bija visādas savādākas lietas. Un man Oskars palīdzēja ar gaismu. Viņš uzlika gaismu un tad, principā, es stundu varēju kaut ko filmēt un tā kā skatīties, vai tā lēca man patīk un tā. Nevērtējiet to, ko es safilmēju pārāk skarbi, jo tā ir pirmā reize, kad es vispār kaut ko tam līdzīgu daru, to, ko es mēģināju filmēt, to parasti sauc par B-roll, tie ir alternatīvi kadri, kas parasti paskaidro galvenos notikumus vlogā vai video un tā sakojoši. Jums ir tā kā
jūsu stāsts, kuru jūs parasti filmējat, un pēc tam ir kaut kādas detaļas, kuras jūs piefilmējat, lai tas stāsts būtu garšīgāks un patīkamāks un baudāmāks un tā. Tā kā es paņēmu visu, ko es safilmēju, uzliku virsū mūziku un saliku visādus efektus, saliku tā, lai tas atbilst mūzikai un tā. Tā kā, ko es varētu secināt? Es varu secināt to, ka pirmām kārtām es to lēcu jau esmu pasūtījis. Man teica, ka viņi būs piekdien, sliktākajā gadījumā pirmdien, tā kā es ceru, ka tā lēca uzlabos manējo vloga kvalitāti. Es centīšos biežāk piefilmēt kaut kādas garšīgas lietas, tā lai šis vlogs paliek nedaudz interesantāks un tā. Es negarlaikošu jūs pārāk daudz, es principā jau esmu samontējis visu video, kas ir no sākuma līdz beigām, ieskaitot krāsas un skaņu un visu pārējo, un dotajā brīdī man palika tikai ierakstīt šo daļu, lai tas logs izskatītos nedaudz sakarīgāks, tā lai viņš nebeidzās ne ar ko. Lēc man patīk, es uztaisīšu iespējams unboxingu vai arī kaut kādus. Tā kā tuvāk apskatu, kas tā ir. Parakstieties uz kanālu. Šeit parasti parādās manējā seja kaut kādā vienā brīdī. Ja jūs uz viņu nospiedīsiet, tad jūs varēsiet parakstīties uz manējo kanālu. Un ja jūs nospiedīsiet to zvaniņu, tad jūs uzreiz redzēsiet, kad parādās manējā video jūsu telefons vai dators. Vai jums atnāks paziņojums par to, ka jūs varat redzēt manējos video. Tā kā paldies jums, skatieties nākamos un tiekamies nākamajā. Čau, čau!